Sveiki! Latvijas Republikas prokuratūrai vajadzētu būt tai iestādei, kas rūpējas par likumību, par tiesiskumu un gal galā par taisnīgumu. Tā vietā, Juras Tukāna vadībā, šī iestāde ir pārvērtusies par struktūru, kuras darbinieki pilnīgi pretēji rūpējas par netaisnīgumu, par nelikumīgumu un par pretiesiskumu. Kopš aizvadītās nedēļas mums par to ir oficiāla izziņa. Esmu jau stāstījis par to, kāpēc tam, kad ģenerālkoruptors Juris Tukāns publiski izdarīja spiedienu uz tiesu, norādot, kādam vajadzētu būt pareizajam spriedumam, Rīgas pilsētas tiesas tiesnesis to neizturēja, un saskaņā ar likumu publicēja oficiālu paziņojumu par to, ka ģenerālkoruptors Juris Tukāns ir pārkāpis nevainīguma prezumpcijas principu. Juris Tukāna vadītā prokuratūra uz to reaģēja ar oficiālu protestu, pieprasot ne daudz, ne maz, bet atcelt tiesneša lēmumu un pasludināt to par nelikumīgu. Rīgas pilsētas tiesas priekšsēdētāji ir atzinusi šo Juras Tukāna vadītās prokuratūras protestu par nepamatotu. Tā skaidri apliecinot, skaidri un oficiāli, Latvijas Republikas prokuratūru šobrīd vada cilvēks, kuram ir nospļauties uz nevainīguma prezumpcijas principu un acīm redzot arī uz citiem tiesiskas valsts principiem. Tas nav tikai kāds viens izņēmuma gadījums. Mēs labi zinām, ka zivs pūs no galvas. Prokuratūras zivs galva ir korupta un sapuvusi, un tā nevar neietekmēt visu prokuratūras sistēmu. Aizvadītajā nedēļā tā saucamajā hienu biznesa projekta tiesas prāvā, kurā safabricētas apsūdzības ietvaros, tiek tiesāti Mārtiņa Bunkus slepkavībā apsūdzētie. Prokurors Aldis Lasmanis līda vai no ādas ārā, lai tikai nepieļautu, kā reiz tiesiskuma, likumības un taisnīguma ievērošanu. Ar ko ir pamatots šis mans viedoklis? Ļoti vienkārši. Es jau esmu gan grāmatās Hienu banda un Hienu biznesa projekts aprakstījis šīs safabricētās krimināla lietas detaļas un arī tiesas sēdēs, kuras pretēji prokuratūras vēlmē ir bijušas atklātas, ir uzskatāmi apliecinājies tas, ka prokuratūras sarūpētie liecinieki šai caurēm smirdīgajā, safabricētajā kriminālā procesā lielāko tiesu izrādās nezinoši, aizmāršīgi, visas savas zināšanas kaut kur pazaudējuši, kautrīgi, bailīgi, līdz pat tādam apmēram, ka bija pat viens prokuratūras apsūdzības liecinieks, kas labāk izvēlējās tikt pie krimināla procesa par liecību nesniegšanu. Bet prokuratūras iepriekš sarūpētās liecības tomēr nesniegt un neatbildēt uz nepatīkamiem jautājumiem, kas viņam varētu tikt uzdot tiesas sēdē. Nu, ir pienācis šajā tiesas prāvā diezgan izšķirošs brīdis. Prokuratūras sarūpētie prokuratūras roku rokā ar rukpolicijas sarūpētie apsūdzības liecinieki ir izrādījušies tādi, kādi nu viņi ir bijuši. Un tagad kārta aizstāvības lieciniekiem. Un prokurors Aldis Lasmanis jau iepriekšā tiesas sēdē vai no ādas līda ārā, lai tikai tiesu pārliecinātu par to,
ka visi šie liecinieki, nu faktiski visi, nekam nedar, neko viņa nespēs pateikt, un tāpēc viņi uz tiesu nav jāaicina, un nekas viņiem nav jājautā. Jūs nepārklausījāties. Prokuratūra tās pašas, kuras pamata pienākumos ietilps nodrošināt tiesiskumu, likumību un gal galā taisnīgumu, pārstāvis lien no ādas ārā, lai tikai nepieļautu, ka tiesā tiek izsaukti un uzklausīti liecinieki. Šodien šis pasākums turpināsies ar jaunu sparu, jo aizstāvība ir pieteikusi vēl apmēram 6-10 liecinieku. Tā kā šis pieteikums ir iesniegts tiesai, man ir bijusi iespēja ar to iepazīties, un es varu nosaukt dažus no tiem lieciniekiem, kuri ne par ko nav interesējuši Juras Tukāna prokuratūru, jo acīm redzot, tie var pateikt kaut ko tādu, kas var sagraut šo te safabricēto kriminālu lietu un safabricēto apsūdzību. Un tāpēc viņi no tiesas ir jātur maksimāli pa gabalu. Minēšu dažus no tiem lieciniekiem, kurus aizstāvībai šķiet vajadzētu uzklausīt, un par kuriem ir pilnīgi droši, ka Juras Tukāna vadītā prokuratūra jau atkal darīs visu iespējamo, lai tikai nepieļautu viņu liecināšanu. Tātad, piemēram, divi policisti, kas ir piedalījušies lietas izmeklēšanā, un kuru viedoklis, kā izskatās, nav bijis gluži atbilstošs vajadzīgajiem. Skandalozais policists Andrejs Sazinovs. Tālāk privātdetektīvs, pie kura izrādās esot vērsies tas pats noslapkavotais skandalozais maksātnespējas administrātors Mārtiņš Bunkus, un kuram viņš pirms savas nāves esot lūdzis ievākt informāciju slepeni noklausīties telefonsarunas veikt videonovērošanu. Liecinieki no slepkavības vietas, kuru liecības varētu arī nesakrist ar oficiālo versiju. Tālāk par slepkavības organizēšanu atbildīgo nosauktā Genādija Vaļāgina, kurš policijai tik izdevīgā brīdī tika pats nogalināts, sieva un dēls. Tālāk ļoti svarīgs liecinieks, kurš atrodas pašlaik cietumā Ukrainā. Tālāk tā saucamā killera Viktora Krivašeja sieva, kurai valsts policija Latvijas nav vēlējusies uzdot nevienu jautājumu, lai gan viņi varētu sniegt gan informāciju, kur tad viņš īsti atradās noziegumu laikā, gan daudz ko citu. Tālāk liecinieks, kas varētu liecināt par to, kāda nauda un kad tika izsniegta Viktora Krivašeja vecākiem un par ko tieši. Tālāk ieroču un trasoloģisko ekspertīžu nodaļas eksperts, kurš varētu sniegt vērtīgu informāciju par to, kā tieši ir ticis nošauts Mārtiņš Bunkus un cik precīze ir rukpolicijas versija par notikušo. Šo sarakstu varētu turpināt un turpināt, bet jūs jau domu sapratāt, visticamākais. Ja ne, palasieties abas manas nosauktās grāmatas, un jums daudz kas būs skaidrāks. Vēlreiz atkārtošu pamatdomu. Šodien tiesas sēdē ļoti skaidri apliecināsies tas, vai Juras Tukāna prokuratūrai kaut nedaudz interesē likumība, tiesiskums un taisnīgums. Vai arī tā turpinās darīt visu iespējamo, lai tikai panāktu savu šajā te safabricētajā krimināla procesā, kur ir acīm redzama valsts policijas un prokuratūras darbinieku sadarbība ar organizētās noziedzības pārstāvjiem. Un, protams, var tikai izteikt līdzjūtību Rīgas pilsētas tiesnesei Sigitai Dolniecei, kurai galīgi nebūs viegli izšķirties ar to grandiozo spiedienu, kas uz viņu neapšaubāmi tiek izdarīts no tiesību sargāšanas iestāžu puses un hienu bandas un starp saviem likumā noteiktajiem pienākumiem. Visu labu!